Re! Viss ēters ir te! Un cilvēki, kuri saskaras ar tuvinieku smagu slimību, joprojām ir izmisumā. Un tieši ar šādu nosaukumu izmisuma zona jau pirms 3 gadiem sabiedrisko mediju labdarības maratonā dod 5 tika vākt līdzekļi šķidrās pārtikas iegādēja paliatīvās aprūpes pacientiem. Pēc akcijas valsts atrada šim mērķim līdzekļus budžetā, taču visas pārējās rūpes par tuvinieku aprūpi un cieņpilnu aiziešanu joprojām lielākoties atstātas tuvinieku ziņā. Turpina Zando Zobalode. Cilvēki, kuru aprūpē ir smagi slimi tuvinieki, joprojām ir izmisuma zonā. Tā 3 gadus pēc labdarības maratona dod 5 norāda labdarības organizācijas Ziedot LV vadītāja Rūta Dimanta. Viņa stāsta, vienīgais, ko šajā laikā izdevies panākt, ir valsts apmaksāta šķidrā pārtika, lai smagi slimie cilvēki neciestu badu. Faktiski gandrīz neviens no tiem jautājumiem, ko mēs lūdzām vēstulē risināt valdībai un izpildvarai, nav atrisinājuši. Mēs joprojām 3 gadus kaut ko pilotējam un, kā es saprotu, turpināsim pilotēt. Minētā pilotēšana ir vairāki pilotu projekti, kuros pētīts, kā labāk palīdzēt smagi slimiem pacientiem un viņu ģimenēm. Taču pilotu projekts nozīmē finansējumu uz laiku un palīdzību tikai tām ģimenēm, kurām izdevies iekļūt šādā pilotu projektā. Kur ir tā mērtiecīgā politika, lai šo ieviestu kā pamata pakalpojumu? Bija koncepcijas, bija bukleti, bet joprojām Ziedot LV katru nedēļu saņem no tuviniekiem palīdzības lūgumu, lai tad apmaksātu kopēju, apmaksātu higiēnas preces, apmaksātu medikamentus. Uz šo jautājumu atbildes nav, jo pagaidām nav arī atrisināts, kurai ministrijai ar kādu iesaisti būtu jāiesaistās. Piemēram, darba grupu par šo jautājumu vada veselības ministrija. Arī darba grupā diskutējam, cik tad procentuāli ir veselības aprūpe, cik ir labklājības un cik ir pašvaldības sadaļa. Viens no aizsāktajiem pilotprojektiem, lai noteiktu, kā labāk organizēt gan paliatīvo, gan dzīves noslēguma jeb hospisa aprūpi, pašlaik notiek Liepājā, to vada veselības ministrija. Otru par dzīves noslēguma jeb hospisa aprūpi Rīgā un Pierīgā organizē labklājības ministrija. Katrai ministrijai savus jautājumu lūks, tomēr tie ļoti cieši saistīti. Man arī bija, godīgi sakot, apnikusi tā ierēdnieciskā futbola spēlēšana, ja, kuram tad, teiksim, kurai ministrijai ir šis teiksim, pakalpojums jānodrošina. Un es uzdevu tātad, veikt šo pilotprojektu. Abi tā sauktie pilotprojekti tuvojas noslēgumam, taču vēl pirms visu rezultātu galīgas apkopošanas pirmie secinājumi parāda, ka šādi pakalpojumi ir vajadzīgi nevien ģimenēm, bet vienlaikus atslogot arī neatliekamās palīdzības dienestu un slimnīcas. Veselības ministrijā stāsta, ka ziņojums ar secinājumiem varētu būt pavasarī. Tad varētu būt skaidrs, vai nepieciešama papildu nauda un cik daudz. Liekas domāt, ka viņš būs veiksmīgs un arī finansiāli. Ja nevar būt, teiksim, viņš būs lētāks, tad aptuveni tas pats, kas ir NMPD izmaksas un stacionāra izmaksas, un tad nākamā gadā mēs varētu doties uz valdību ar konceptuālo ziņojumu. Un pēc ziņojuma iesniegšanas tālākais ir politiķu rokās, vai piešķirt līdzekļus ģimeņu izkļūšanai no izmisuma zonas vai nē. Zando Zobalode, Ivans Milos un Edgars Bita, Latvijas televīzija.